tas stūrakmens, tas, ka es visu laiku biju ar bumbu. Un es pats to tehniku lielu man nebija ne treneri, kas man tur individuālais neko. Es pats vienkārši ar to bumbu no rīta līdz vakara. Sītu pret sienu, sītu pa vārtiem, sītu... Es tur sētā visādi trīs stūrīši, tur bija sienās ogaukurs. Tur visu laiku no rīta līdz vakaram es biju. Ģēdi, tur bija daudz, tur bija Zemļīnskis, tur bija tāds Ivanovs, Lobaņovs. Nu, tur tāda rīktīga veča bija, tādi, kas, nu, nedod Dievs, tu kaut ko pateiksi, nu, pa štangā varēja uzreiz. Uzreiz, jā? Uzreiz, jā, tur nebija jautājumi. Bija Ģedovšina, jā? Bija Ģedovšina tāda rīktīga. Patika tā kompānija, patika izklaidēties un bija jautri, bija labi kaut ko tādu. Es neteikšu, ar ko tu kopā biji. Es arī neteikšu. Es vēl dzirdēju visādi stāstu. Tajos lielajos klubos. Tur tev neviens nav draugs. Tur vienkārši katrs cīnās par sevi.